Re, viss ēters ir te! Un saistībā ar Krievijas īstenoto okupēto Ukrainas teritoriju pretiesisko aneksiju, Latvija iesniegusi Krievijai protesta notu. Klātienē protests tika izteikts Krievijas vēstniekam Latvijā, uzsverot, ka Latvija kategoriski neatzīst un nekad neatzīst šo Ukrainas teritoriju aneksiju un prasot pārtraukt Krievijas īstenoto pilna mēroga agresiju pret Ukrainu. Vairāk stāsto Dita Krenberga. Krievijas vēstnieks mūsu valstī Mihails Vaņins bija izsaukts uz Latvijas ārlietu ministriju un viņam norādīts, ka Krievijas prezidenta lēmums pievienot Ukrainas teritorijas Krievijai ir klājuš ANO statūtu un citu starptautisko tiesību normu pārkāpums, ka tam būs negatīva ietekme arī uz Latvijas un Krievijas attiecībām. Protestu vēstniekam izteica divpusējo attiecību direkcijas vadītājs Nils Jansons. Tā bija īsa saruna aiz slēgtām durvīm. No Latvijas puses tika paust arī nemainīgs un stingrs atbalsts Ukrainas suverenitātei un teritoriālajai nedalāmībai starptautiski atzītajās robežās. Gospodin Pasol, vēstnieku kungs Latvijas televīzija, lūdzu jūsu komentāru. Mēs šodien говорить об этом не будем. Mēs šodien par to nerunāsim. Nevajag man ar mikrofonu bakstīt sejā. Nekas īpašs nav noticis. Tas, ko mēs gaidījām. Mēs saņēmām protesta notu no jūsu varas iestādēm. Bet kāpēc Ukraina? Kāpēc jūs tā rīkojaties Ukrainā? Kāpēc jūs okupējat šīs zemes? Un kā jūs vērtējat to, ka pasaules sabiedrība tomēr nekad to neatzīs? Redzēsim. Dzīve rādīs. Bet ko jūs vispār domājat, kāpēc ir tāda situācija un kā jūsuprāt tā beigsies, jo kāda tam ir jēga? Ļudi no Ukraiņa viskazali svaju točku zrēņa. Cilvēki Ukrainā ir izteikuši savu viedokli, ka viņi grib dzīvot Krievijā, būt kopā ar Krieviju. Tā arī būs. Paldies! Nekas neliecināja, ka Kremļa pārstāvi būtu ietekmējuši Latvijas un daudzu pasaules valstu paustie fakti, ka Krievijas rīkotie viltus referendumi neatspoguļo Ukrainas tautas gribu, ka tie rīkoti okupācijas apstākļos un bruņotu spēku klātbūtnē, un ka to rezultāti nav leģitīmi. Odita Krenberga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.